Tā, mīļie draugi, sveicu visus, visur tur, kur jūs skatāties šajā brīdī, mīlu jūs visus, esmu noilgojies. Es tiešām nemelošu, ja es tiekšu, esmu noilgojies. Ja tagad būtu tā, kad, nu kā parasti, ka mēs daudz cilvēku esam kopā sanākuši, tu paspiežam rokas, ja, tad es gribētu tev samīļot. Es tev, hugiņš tev, ja? Un tas nekas, ka tur paliek tie pudri visi un tā tālāk, tās lūpakrāsas paliek visu gar uzvalku tur un tā tālāk. Tad jāuzvalk speciālas tādas, kaut kādas rēbas tādas speciālās, ja? Un tad taisīt hugus, ja, lai tur visu nosmērās pēc tam un tā tālāk, lai var. Un tā kā sveiciens visiem, nekas nav beidzies, viss tikai sākās. Tieši tāpat kā jaunajā pasaulē. Viss tikai sākās, viss iet tālāk, bet arī Dieva valstība, draugi, iet plašumā. Un es šodien gribu tevi iedrošināt. Iedrošināt ar Dieva vārdu, kā uzvarēt depresiju. Kā uzvarēt depresiju. Ļoti tēma vajadzīga šodien, jo visi apstākļi, ne tikai mūsu valstī, bet vispār pasaulē, nu, tur dažādās pasaules valstīs atšķirīgi, nedaudz, taču krāsas ir diezgan drūmas, visas mājasēres, lockdowni, cilvēku šķirošana, darba atņemšana, tiesību atņemšana, tā ir spēcīga mašinērija, kas tiešām iedzem cilvēkus depresijā. Un kas ir depresija pēc skaidrojušās vārdnīcas? Zini, ka depresija jau mēdz piemist cilvēkiem jebkurā gadījumā, bet ja valstī ir lūk šāda situācija, zini, ka te uz svētkiem rādīja filmu Baigais gads, ja, tad Baigais gads atkārtojās, nav lielas atšķirības, tikai tajā laikā bija skaidrāk redzams ienaidnieks, bet galā mēs tajā laikā nedzīvojam tieši precīzi tajā, un mēs nevaram precīzi pateikt, kāda bija atmosfēra un kāda bija dezinformācija vai informācija līdzīgi kā šodien. Viss tādā neziņā miglā tīs, viss paliek tikai sliktāk. Bet katrā ziņā, ja arī cilvēki vispār ir tendēti uz depresiju, jau vienkāršos parastos apstākļos, tur mani mīl, nemīls, jo depresijā iekšā un tā tālāk, tur kāds kaut ko pateica, kāds kaut ko izdarīja, vai un cilvēks ir nomāks un drūms, tad šādos apstākļos, šādā baigajā gadā, kas jau otro gadu mums turpinās, depresijai ir vieta daudzkārt vairāk nekā parastos apstākļos. Daudzkārt vairāk. Un tāpēc tā ir problēma, kur es gribu palīdzēt tev uzvarēt. Un pēc skaidrojušās vārdnīcas, tas ir, depresija ir psihisks stāvoklis, kam ir raksturīga nomāktība un drūmums. Psihisks stāvoklis ir raksturīga nomāktība un drūmums. Ja depresija tiek ielaista, tad cilvēks var pat spert pašu pēdējo savu izmisumu soli tādu kā pašnāvību. Depresija faktiski padara cilvēku par stagnējošu, par bezpalīdzīgu, par tādu, kas apstājas, kas nedarbojas, kas vairs nekur nedodas, nekur vairs neiet. Ja viņam vairs nav nekādas rīcības, nav nekāda plāna, nekāda mērķa, nav nekādas virzības, viņš padodas, viņš peld pa straumi, faktiski viņš pārstāja būt kā personība, viņš pārstāja vispār kaut kur iet, kaut ko darīt. Tas var beigties tā, ka tu vienkārši guli gultā un blends griestos. Tā vienkārši blends griestos, kā tajā kaut kādā vecā latviešu dziesmā. Spļauj griestos, vilpodams, pidirala, pidirala. Tur bija es zārkā gulēdams, pidirala, spļauj griestos. Nu, tāda optimistiska dziesma. Zārkā gulēdams, bet tiešām cilvēki var vienkārši gulēt mājās, viņš nekur nevar iet, viņš neko nevar darīt. Visi ir attālināti, sabiedrībā tur nevar un tā tālāk. Šausmas apkārt, cilvēki ir iebiedēti, slimība, tur mēris plosās. Visur mirušie guļu zielām, neviens pat nespēja vairs apglabāt un tā tālāk. Ja? Tur morgi un slimnīcas tukšas un pilnas slimnīcas un tukšas slimnīcas. Un viens neko vairs nesaprot. Un murgs turpinās. Austrija tikko paziņo par pilnīgu lockdownu, turklāt pēc no 1. februāra paziņo par obligātu vakcināciju visiem. Tas vēl papildus dod mums stimulu, nu, atņemt cerību, ja kaut kas varētu mainīties mūsu valstī, tad mēs zinām, tas, kas notiek Eiropas valstīs, tas pēc brīža notiek arī šeit.
Tāpēc prognozes nav nekādas jaukās, nav nekādas labās. Un cilvēki ar vien vairāk iegrimst depresijā, skatīties vienkārši griestos un vēlēsies mirt. Depresija, draugi, ir bīstama. Tā ir bīstama un ar to ir jātiek galā jau pašā sakrē. Un lai cik dziļi tu nebūtu iekritis depresijā šodien, es uzrunāju tevi, kas esi depresijā. Es uzrunāju arī tos kristiešus, kas tic Dievam, un tik un tā šodien tu esi depresijā. Tad nav bezcerīgas situācijas. Tas viss spēj, kas tic ar depresiju, ir iespējams ne tikai cīnīties, bet uzvarēt. Depresiju ir iespējams 100% uzvarēt. Viss ir tavās pašas rokās. Es vienmēr esmu teicis, nu tagad tā saudzīgāk es pieeju pie tādu jautājumu, bet man radīja izbrīnu kādreiz, kad kāds mācītāja sieva bija depresijā. Es domāju, tur vispār kaut kas nav galīgi nav labi. Nu, galīgi nav normāli cilvēkam. Kā var... Tāda bija mana pārliecība. Es to arī skaļi izteicu, un es tādu izpratni nesaņēmu no otras puses. Bet, es domāju, kā vispār kristietim var būt depresija? Kā kristietim var būt depresija? Man nav bijusi depresija, kopš es pazīstu Dievu. Jā, depresija ir zagusies pie manis. Viņa ir gribējusi man klusām pienākt un tā cap, satvert. Bet viņai tas nav izdevies. Kāpēc? Tāpēc, ka ir elementāri principi, ar kuru palīdzību mēs varam cīnīties, veiksmīgi uzvarēt. Un neļaut depresijai, jeb šai nomāktībai un drūmam, mēs varam neļaut to pārņemt, tai pārņemt sevi. Un šie principi šodien, draugs, ja tu, tas smuks nosaukums, ja, kā uzvarēt depresiju. Varbūt kāds sagaida, ka nu pat tur būs, es izrakstīšu to receptu. Ar medikamentiem. Tazepāms, nazepāms, rododendrs, es gribēju teikt. Rododendrs galva. Es vēl aizmirsu, jo kādreiz, kad pusvāršu gados, man bija tāda depresija, kad es iztīrīju vecāku, un ne tikai savu vecāku, bet arī citiem vecāku, draugu vecāku skapījušu, zāļu skapījušus, un visu tos tazepāms, nazepāms, un tamlīdzīgas nervu zāles, mēs viņus stiepām nost un mēs viņus lietojām. Bet ne jau tāpēc, ka mums bija baigā dižā depresija, bet mums gribējās piedzīvojums, mums gribējās kāda eforija un sajūtas. Un tad mēs tā dīvaini staigājām. Gadījās vēl kaut kādu alkoholu glāzi pa virusu vai kādu aliņu pudelu pa virusu. Tad vispār bija bez atmiņas, bez filmas, to no rīta kaut kur atmosties. Lūk, es šodien neizrakstīšu receptus un es absolūti neieteikšu to kaut kāds medikamentus lietot. Šīs dienas principiem, ko es tev došu, nav nekāda sakara vispār ar medicīnu. Vispār nekāda sakara ar medicīnu. Un manā skatījumā tu var to apstrīdēt, bet medicīna ir bezspēcīga depresijas priekšā. Medicīna ir bezspēcīga depresijas priekšā. Psihologs, jā, var palīdzēt. Medicīna nevar palīdzēt. Personīgs mans uzskats ir par depresijas gadījumā nekādā gadījumā nelietot antidepresants. Tas ir mans personīgs. Nekad, nekādos apstākļos nelietot antidepresants. Tas ir mans. Tas nenozīmē, ka tev tā ir jādara, jo es zinu, kas ir atkarība. Es zinu, ko nozīmē antidepresanti. Viņi tev dos labsajūtu uz kādu brīdi. Viņi tiešām dos un tev paliks vieglāk. Tev nāks miegs pēc daudzām bezmiega naktīm, tev būs miegs, bet pēc tam tev būs jāmaksā to miegu, ko tu būsi izgulējis šo te zāļu iedarbības. Rezultātā šo miegu tev viņa būs, par to būs jāmaksā, tev bezmiegs sekos pēc tam. Depresija būs pēc tam, kad tu beigsi lietot šīs zāles, depresija būs, viņa nekur nepaliks, viņa būs vēl lielākā mērā. Tas ir tikai īslaicīgs risinājums. No savas puses, es personīgi to nedarītu. Es to nedarītu. Man ir princips. Jā, es nelietoju ne alkoholu, nekār, jo es uzskatu šīs vielas par narkotikām. Es uzskatu tās par atkarību izraisošām vielām, kuras nepalīdz. Bet es pieņemu, ka ir atsevišķas situācijas, kad cilvēks tiešām ir dziļā krīzes situācijā, kad labāk tomēr varbūt to tabletīti vajag paņemt, lai ārs izraksta. To pašu, viņš tev dos minimālu tur eiforiju, miegu tu varētu gulēt, ka varbūt reizēm tas tomēr noder,
lai šajā krīzes brīdī šis cilvēks neizrīd kāds aplams sojas, lai pavisam nesaigus prātā. Pēc tam, jebkurā gadījumā par to būs jāmaksā ar savu veselību, ar savu psihi būs jāmaksā, bet iespējams, ka būs mazāk sēks nekā tad, kad tu nebūs to lietojis. Es pieļauju šādu zāļu lietošanu, bet neilgstoši katrā ziņā. Tur es nezinu tos cikls, cik tu drīkst, dažas dienas iespējams, bet ne vairāk. Tad tas nekāds īpašs sēks neizraisīs. Tas ir pa zālēm. Es uzreiz brīdinu, ka šeit nebūs ne par kādu medicīnu, nekādu runu. Būs garīgie principi un būs deviņi garīgie principi, kā uzvarēt depresiju, un 12 dabiskie principi. Deviņi un 12. Deviņi garīgie principi un 12 dabiskie principi, kas tev palīdzēs uzveikt depresiju. Un es esmu pārliecināts, ja tu sāksi no šodien šos principus lietot, no depresijas tavā dzīvē nepaliks nemiņas. Amen! Jēzus vārdā. Un es lūdzu par katru, kas klausās, tās pieskaries ar savu garu, lai aiziet drūmums, nomāktība, lai nāk cerība, prieks un labsajūta. Jēzus vārdā. Āmen. Un tu vari ticēt, ka šajā lūkšanai arī ir spēks. Un garīgie principi vienmēr ir priekšā dabiskajiem principiem. Tāpēc sākumā ir 9 garīgie, pēc tam būs 12 dabiskie. Vienmēr prioritāti ir jādod garīgiem principiem. Pirmais garīgais princips – apustuļu darbi 2.42. Es apzināti ieliku šo. Tie, kas jūs mani zināt un manas uzstādījumus un faktiski vispār Bībeles prioritātes, tas ir personīgas attiecības ar Dievu. Bet šajā gadījumā, ja runiet par depresiju, es tomēr neizskēju nolikt personīgas attiecības ar Dievu pirmā vietā. Jo, kad cilvēks ir depresijā, viņš ir Dievu nelūdz. Viņš ir tādā depresijā, ka viņš pat Dievu nevar palūgt. Viņš nevar parunāt, viņš nevar padomāt. Viņš nevar paņemt to Bībeli. Kā nevar? Viņš var, ja viņš grib. Viņš ļoti grib, bet tāpēc jo tā ir depresija, ka cilvēks vairs neko negrib. Un tāpēc es neliku to pirmā vietā, bet kā pirmo garīgo principu. Apustuļu darbi 2.42, un tie pastāvēja. Tātad pirmā draudze, kas tikko tika izveidota, par viņu ir rakstīts, ka tie pastāvēja apustuļu mācībā un sadraudzībā. Tie pastāvēja sadraudzībā, un tāpēc pirmais garīgais princips ir draudze. Nekad nepaliec viens. Nekad nepaliec viens. Draudze ir pirmais garīgais princips. Kāpēc garīgais? Visiem garīgiem principiem mēs varam atrast arī racionālu izskaidrojumu. Draudzes, tie ir cilvēki. Protams, ka tev ir blākos cilvēks, tev ir atbalsts un tas tev atviegli. Un tomēr draudze ir arī Dieva klātbūtnes vieta. Mateja evaņģēlijā 26:38. Kad Jēzus pirms viņš gāja mirt pie krusta, izciest visu šīs ciešanas, viņš teica saviem mācekļiem, palieciet šeit un esiet ar mani nomodā. Savos grūtākajos brīžos, pašā grūtākajā brīdī Jēzus bija savu mācekļu vidū, viņš teica, palieciet jūs šeit ar mani. Jēzus visur, kur viņš gāja, viņš darīja brīnumus, mēs redzām, viņš dara brīnumus, viņš māca. Un tad mēs arī mācam cilvēkus, tad mēs arī gribam brīnumus. Bet mums ir jāatcerās, ka visās, vai tie bija brīnumi, vai tā bija mācība, viņš visur bija kopā ar savu komandu. Viņš visur, Jēzus nekad nebija viens. Izņemot tos brīžus, kas būs otrais punkts, kad viņš bija viens pret vienu ar Dievu. Kad viņš nošķīrās no mācekļiem, kas krita viņam uz nerviem reizēm arī, kas bija nesaprašs kā vienmēr. 3. Jāņa vēstule 1:3. 3. Jāņa 1:3. Un es ļoti priecājos, kad atnāca brāļi un liecināja par tavu patiesību. Es ļoti priecājos, kad atnāca brāļi. Jānis saka, kad atnāca brāļi, tad viņš priecājās. Līdzīgi arī ir Pāvilam. Apustuļu darbi 28:15. Turienes brāļi par mums dzirdējuši. Nāca mums pretī līdz Apija forumam. Tos redzēdams Pāvils pateicās Dievam un viņam radās drosme.
Razādams brāļus, par Pāvilu mēs lasām, ka viņš ļoti bieži bija dažādās briesmās, laupītāja briesmās, savu viltus brāļu vidū briesmās, finansiālās problēmās, vajāšanās, pa cietumos un spaidos, viņam noteikti bija iemesls būt depresijā. Viņam noteikti kā cilvēkam depresija tur pat klauvē pie durvīm. Taču es nekur nelasu Bībelē, ka viņam tāda bija, un viena no atslēgām ir brāļi. Tos redzēdams Pāvils pateicās Dievam, un viņam radās drosme. Tāda draudze un cilvēki. Cik svarīgi ir arī mūsu draudze, kura šodien, kura ir faktiski šie valdības aizliegumi kristiešiem pulcēties, un arī un te jau nav tā ļoti svarīgi, ir atšķirība, tur vakcinēti, tur nevakcinēti, un tomēr palielam. Visi dievkalpojumi jau otro gadu ir traucēti, visi ir traucēti, garīgā aprūpe faktiski ir samazināta līdz minimumam cilvēkiem. Cilvēki izklīst, draudzes tukšojās. Tas ir reāli, tas ir pavisam reāli. Līdz ar to arī nav garīgās aprūpes, nav cilvēku kontakti. Es uzskatu, tas ir viens no sātana mērķiem. Un visi šie cilvēki, kas šo te genocīdu pret saviem cilvēkiem, pret draudzēm, pret tautiešiem šo veic, izdodot dažādas likumus un tos kontrolējot ar represīviem orgāniem dažādiem, tur policijas palīdzību un tamlīdzīgi ar dezinformāciju. Viņi tieši viņi ir atbildīgi par to, ka cilvēki arvien vairāk iestrīkst depresijā, izdara pašnāvības un tā tālāk. Faktiski cilvēku kļūst nespējīgi. Un tāpēc mana pārliecība, ka tieši draudze ir stūrakmens. Viņš ir galva Kristus, un mēs esam viņa miesa. Un ikvienam kristietim un arī ārpus draudze cilvēkiem, tieši draudze ir patvērums. Un tieši draudze arī tādi, ja likums to neļauj, tās ir punkts, kur draudze nekad nedrīkst pakļauties šādiem bezdīvīgiem likumiem. Punkts. Kristiešiem ir jāatrod iespējas, lai būtu kopā. Kristiešiem ir jāatrod iespējas, lai būtu kopā. Ja tu esi depresijā, atrod iespēju būt kopā ar citiem kristiešiem. Nekā iznīkt, izdilt depresijā un galā vēl nezināmā nākotnē, kur nokļūt un kā pabeigt savu dzīvi. Amen. Pirmais ir drauze. Un ne tikai draudze, bet ja tu neesi draudzē, meklē draudzi. Ja tu galā arī ārpus draudzes ir cilvēku grupas vienādi domājuši. Piemēram, anonīmo alkoholiķu biedrība. Ir tāds pasākums arī Latvijā. Viņiem ir grupas pa visu Latviju. Un viņi tieši šādā veidā visi vienādi. Ja kāds pakrīt, pārējie brauc pie viņa, velk viņa ārā. Tiešie cilvēki, kas turās kopā un cits citam palīdz. Es tam citu, kad es uzzināju to, ka es pat vairs nedrīkstu dievkalpojumu ierakstu veidot. Es varu tikai kā privātā pasākumā. Tas ir mans privāts pasākums. Es gatavoju šo uzrunu privāti. Dievkalpojumi ir aizliegti, jo izrādās, ka vīrus izplatās arī caur internetu. Un tad, kad es uzzināju šo lēmumu, un vajag nedaudz atkāpīt tam visam, lai jūs visi gribat to zināt, protams, kas notika. Tātad bija ministru kabineta noteikumi speciāli. Speciāls skaidrojums reliģiskām organizācijām, ka drīkst veikt video, dievkalpojumu video ierakstus un zālē drīkst atrasties individuāli apmeklētāji, atnākt, atnest ziedojumu drīkst, drīkst atnākt pielūgt Dievu, drīkst atnākt uz konsultāciju, drīkst atnākt nopirkt reliģisku literatūru. Individuāli apmeklētāji, ja uz vienu cilvēku tiek ievēroti 15 kvadrātmetri. Bet šeit viesojas policija, salika sodus cilvēkiem par to, ka viņi bija individuāli apmeklētāji, pāris desmit cilvēki uz visu mūsu lielo kvadratūru. Un policija vispār neņēma vērā šo ministru kabinetu skaidrojumu, mums ir citi skaidrojumi, pa kuriem nezinu neviens. Es pats šaubos, ka viņi paši vispār zinu, viņiem mucis pateica, lūk, izrēķināties. Jo viss sākās tajā brīdī, kad es uzdrošinājos brīvības protesta laikā uzkāpt uz skatuves krastmalā un pateikt runu. Viss ar to arī sākās. Ar citādi domājušiem.
Tā ir mūsu valsts politika. Izrēķināties ar katru, kas domā un uzdrošinās to pateikt. Ko viņš domā? Turklāt es, kam ir morāls principi, kam ir bībalas principi, skaidri, kas ir melns un kas ir balts, es varu to paust. Galā, es zinu, ka demokrātija nav, bet viņi skaitās. Viņš ir skaitās demokrātija vēl pareizi. Ar to viss sākās. Nu, salika dažas tos. Protams, mēs visu pārsūzam un tā tālāk, un mēs rakstījām vēstules. Vienu rakstījām vēstuli, mēs, nu, protesta vēstuli. Video uztaisījām, ko es ierunāju, kāpēc tiesiet galā ar saviem skaidrojumiem, kāpēc neko nebrīdināt, neko vienkārši nākat, liekat soļus tāpat vien. Nepamatoti, bet tas nevienam neinteresē. Aizsūtījām premjerministram, aizsūtījām vēstuli, lai šo situāciju, lai arī iejaucās šajā situācijā. Mēs aizsūtījām policijas iecirkļiem teikas, kas konkrētie policijas, kas šeit bija, aizsūtījām vēstuli. Un aizsūtījām tieslietu ministrijai Bordānis, kur ir šefs. Un atnāca atbildes, gan no policijas atnāca atbildes arī no Kariņa kancelējas, atnāca atbildes. Nu, tur tāds pingpongs, viens uz otru nedaudz tās procesualitātes, bet nu, tur nebija nekas tās īpašs, vienkārši atbilde bija kaut kāda. Bet neko nerisināja šī atbilde. Tad jau, tad jau redzēs tā tālāk. Mēs tur jūs tieslietu ministrijā arī iesniedzat, tā kā mēs tur nevaram tā tālāk. Bet no Bordāna neatnāca, jeb no tieslietu ministrijas atbilde nekāda nav līdz šim brīdim. Stop. Atbilde atnāca burtiski pēc dažām dienām. Zini, kādi viņi bija? Ak, tā. Jūs vēl te kaut ko vēl protestēsiet? Vispār es jums aizliedzu pat filmēt dievkalpojumu ierakstus. Ja šīs būtu rūpes par mūsu veselību, tad diez vai, kad cilvēki tur valdībā domā, kad ar interneta kabeļiem var izplatīties vīrus. Tā kā viņi nav tik dumi. Nu, varbūt kad ir, bet es domāju, ka viņi nav tik dumi. Ja, ka viņi taču netic, kad pa kabeļiem izplatās vīrus. Tad tas nav nekas cits kā atbilde uz mūsu vēstuli. Tāds ir mūsu valdības komunikācijas veids. Šeit nedarbojās tas, esiet paklausīgi valdībām un varām. Šeit nedarbojās tas, ka visas varas ir no Dieva. Nē, draugi, ir varas no Dieva un ir varas no Elles. Un ir pamatprincipi tādi kā pulsēšanās brīvība, kas ir ārkārtīgi svarīgi katram cilvēkam un katram kristietim, kuriem tu nevar tā vienkārši pakļauties. Un galā arī mēs vispār esam izpildījuši tos noteikumus, kuri bija doti. Minimāli pulsēties, tomēr ne pulsēties, bet minimāli cilvēki varēja būt šajā namā, bet lūk, kāda bija atbilde no viņiem. Un tas, ka es tagad sludinu, tas ir mans privāts. Nevis pasāk, es viens pats ierakstu, vienkārši ierakstu. Pa lielam, ja es šo nosauktu par dievkalpojumu ierakstu, ja tiešraidis ierakstu vai video ierakstu, ja, tad tas ir pārkāpums, jo reizi es ar vīrusu varu aplaist visus. Un man bieži raksta tur internetā arī, kad ir cilvēki, kas atbalsta un ir tādi, ej vakcinēties. Viņi tā arī raksta man tur tik to kā saka, ej vakcinēties. Ja? Es jums varu droši pateikt, es nekad neiešu vakcinēties. Es nekad neiešu vakcinēties. Tāda ir mana izvēle. Un kā Daniels saka, man uz to jums nekas nav jāpaskaidro. Tā ir mana izvēle. Esmu vesels cilvēks ar stipru imunitāti, nevienu neapdraudu. Tu esi vakcinēts, kāda tev problēma ir? Tas nozīmē, ka man nebūs QR koda. Un ja tev nav QR koda, tu nevari pat uzrunāt draudu vairs. Un tas ir genocīds, tas ir fašisms. Un uz ko viss ir tendēts? Uz dzīves draudzes iznīdēšanu. Un tās ir lietas, kas, ja kristieši nepulcējās kopā, ja viņi neturās kopā, viņi beidz pastāvēt. Tad ir ne tikai individuāli cilvēkam depresija, bet arī kopēja depresija. Tu zini, kad Amerikā bija tāds posms, ne tikai Amerikā, bet lielā depresija, ja? Tā, kad ir krīzes laiki, to var saukt arī par depresiju kopumā, depresiju valstī. Ka viss apstājās, ekonomika apstājās, tur viss medicīnas aprūpa, viss tur sabrūk, viss.
Tu atceries tos laikus, kad tie, kas bija piedzimuši tajā laikā, kad sabruka Padomju Savienība. Sabruka Padomju Savienība un Latvija atgūva neatkarību. Un tad bija lielā depresija, it kā. Būtu jābūt depresijai, jo tur bija pārtika pa taloniem, tur bija dažādas lietas pa taloniem bija tur. Jo nebija. Jo mēs bijām atkarīgi no lielās Padomju Savienības visas ekonomikas. Un pēkšņi tas viss sabruka. Viss iesāktās mājas, celtnes, viss sabruka. Viss apstājās un pa zopas nebija. Tur televīzijā stāstīja, kā vajag ēst ābolus. Jo nav zopas reāli nebija. Pīpētājiem cigaretes nebija un tā tālāk. Nu, bija grūtības. Bet es šo laiku neatceros kā grūtu laiku. Šis man bija prieka laiks. Man tā kā vienalga pa taloniem tas, vai pa taloniem šitas. Brīvība. Mēs ceļam savu valsti. Man tur nebija depresijas. Tur bija grūtības. Bet kā šodien, kā mēs zinām, ka valsts tieši otrādi, mēs neesam atguvuši brīvību, atkal bez mazai pa taloniem. Tagad ir ļaunāk nekā pa taloniem. Tagad ir pa ko ar kodiem tikai. Visur mākslīgi, viss tiek veidots rindas, mākslīgi, viss tiek saspiest, mākslīgi, viss tiek iznīcināts. Faktiski atņemt īpašumu cilvēkam, tas viss notiek. Biznes tiek atņemt cilvēkiem. Lockdowns palaiž vaļā, lockdowns palaiž vaļā. Nu, cik ilgi var izturēt cilvēki? Nacionālās biznes un tā tālāk. Viss šī medicīniskie eksperimenti ar cilvēkiem, ar viņu šo burzi varošanu. Un tāpēc šodien, draugi, ir patiešām lielā depresija. Lūk, šodien ir globāla depresija. Un šis spredīs, draugs, ir tieši laikā. Kā uzvarēt depresiju? Kā uzvarēt depresiju? Un pirmais ir, nekad nepaliec viens. Un es tev neiesaku palikt kopā ar kaut kādu negatīvu cilvēku. Ar draudzi kopā. Ar stipriem līderiem. Ar savu komandu. Amen! Es zinu, ka es uzrunāju visu šo, šī bija atkāpa neliela, ja? Neliela 5 minūtēs. Bet, kad es uzrunāju, tas bija trešdien, es uzrunāju, ka obo, es pat vairs nevaru ierakstu taisīt, ja? Kad es esmu noziedznieks, jau apliprināšu visus, ar, es vesels cilvēks, caur internetu apliprināšu vakcinētu cilvēks, kas ir ar 3 boosteriem jau nodrošināti pret visu, bet vienalga vajag saturto, pa kuru plāno, kas man nav viss skaidrs, man ir skaidrs vispār, ja, bet... Bet tas ir bīstami, ja taisīt ierakstus. Tad man nebija tad baigi labā sajūta. Man bieži nav laba sajūta. Tā depresija klauvē pie durvīm. Mārķi, tik. Skrāpējās gan logi tur. Zin, kā mēs kādreiz bērnībā noliekām tādu adatu logos cilvēkiem. Pirmās adatu logā. Nu, starp rāmi un stiku. Adatu tādu lielu. Striķīti tādu novilkām, un ar Kaliforniju ir tās Kalifornijas, ko lodēšanā izmantoja. Un tad mēs rīvējām to, paši krūmas rīvējām to striķīti, un tie stikla... Un tie cilvēki attais, lūk, kas tur ir, un nevar saprast. Un tur tāds poku skaņas tādas. Nu, tā arī tā depresijas pokojās. Tā arī viņas pokojās. Viņa nāk, un ir tā sajūta. Es vispār, nu, tu bezspēcīgs, tu neko nevar izdarīt. Tu tiešām tur neko nevar izdarīt. Un mūsu vakarā bija paredzēta Zoomā, mūsu Latvija pirmajā vietā partijā ir kristīgā grupa. Mēs visi lūdzam Dievu kopā tur. Patiešām lūdzam. Nu, normāls lūkšanas. Es uzvēl, tā kā negribu. Tur viss tas. Es neko negribu. Bet kaut kā iekšā, tu kas tev grūti pieslēgties? Labi, pieslēgšos. Es pieslēdzos, pārunāju tur viens ar rozi, kaut ko izstāstīju, kā ietu, kā man tur ietu tālāk. Palūdzu visu kopā. Opa. Un tāds labi, svaigi, labi sajūta. Redz, tev jau ir tavu grupiņa, ne? Tev ir tavu grupiņa, man jau nav. Tev tur ir grupiņas visādas. Man jau nav nekas. Tev tur ir online nav, ne online nav. Sasaini, kas tev tur ir tagad tur, ja? Visiem jums viss ir. Tukšā zālē sludināt. Ja domājies, tukšā zālē sludināt. Ka nevar pieskarties, nevar paspiest roku, nevar samīļot. Savu ekrānu jūt, tev samīļot.
Tur viņš sāks man žēlot. Nē, tur man nav jāžēl, man ir viss kārtībā. Man ir viss kārtībā, bet pirmais punkts, pirmais prēris, ar to laikam šodien pietiek. Jo tēma par draudzi, ka būt draudzē, tas ir pirmais. Tas ir pirmais. Nepaliec viens, esi draudzē. Un nevis kaut kur, kaut kādā kompānijā, kas viss tik štuko, kā izdarīt tikai pa prātām tiem, kas tev apspiež. Nē, esi tādā vidē, kas cīnās, kas pastāv par savām tiesībām. Esi tādā vidē, kur tiešām cilvēks stāv, nevis salīgušām muguriņām. Jo ļauna sabiedrība samanētā labas tikumas. Esi spēcīgā vidē. Un jo godīgi, draugi, tu draudzēji Kristus pasaulē. Esi ļoti stiprā vidē. Man atsūtīja video, kur mūsu draudzes līderim veltai mazais Gabriels. Katru reizi, kad ejot gulēt, velti saka, kas ir mācītājs? Alo! Kas? Alo! Alo! Kā lauva dara? Tas ir tas, kā mani redz draudzes bērni. Alo! Ja jau bērns tā redz, tas taču ir pozitīvi. Ka viņš redz, ka viņš ir stiprā vidē, ka viņam ir stiprs līderis, kurš nelokās. Amen! Ka viņam ir paraugs piemērs, kas visu dzīvi, tas veido viņa personību. Aug cilvēki, kas neliecās, kas atšķir labi no ļauna. Kas spēs izdzīvot un uzradību kādos apstākļos, jo viņš ir draudzē. Amen! Halleluja! Un visi tie, kas tur internetā saka, amen! Halleluja! Dodas, ka es aplausu Dievam, tā lai kaimiņi dzird. Halleluja! Tas viss ir pirmais punkts. Draudze, kā uzvarēt depresiju? Vienkārši ej uz grupiņu. Amen! Ej uz tusiņu! Bet tādu cilvēku vidē, kas ir stipri cilvēki. Ne jau uz savu darbvietu, tur, kur visi tur galīgi nošļukuši. Tur tādi. Netak. Ej pie stipriem cilvēkiem. Un es Latvijā zinu tikai faktiski Jāni Pļaviņa zinu. Kurš nelokās. Un es zinu draudz Kristu pasaulē, kas liela daļa nelokās vispār nemaz. Amen. A vēl es zinu kardeli Jāni Pujāti. Un vēl es zinu ļoti daudzas. Kas kaut kādu video uztājas vai TikTokā ielieku. Vēl 4 dienas man palikuši līdz Facebookam. Ok. Bet pagaidām TikTokā un man tur ļoti labi iet arī. Un zini, cilvēki tur ļoti daudz raksta un ļoti daudz skatās. Un ļoti daudz cilvēki, kas ir joprojām stipri. Esi stipri cilvēku vidū. Ja tu esi kristietis, esi draudzē. Amen. Tas bija pirmais punkts. Otrais punkts. Ārprāts. Tev vajag vēl vienas prediķi. Šausmas kaut kādas. Otrais punkts. Kāds ir otrais punkts, kā tu domā? Personīgas attiecības ar Dievu. Personīgas attiecības ar Dievu. Lukas 22:44. Bet nāves baiļu pārņems, viņš Dievu pielūza, jo karsti Jēzus Ģetsemanes dārzā. Nāves baiļu. Faktiski depresija, brūk virsū, bailes un spiediens. Viņš Dievu pielūza, jo karsti. Viņš bija kopā ar mācītiem un vēl atsevišķi aizgāja no viņiem un Dievu pielūza. Personīgas attiecības ar Dievu. Tas ir laiks, kad tu lasi Bībeli un laiks, kad tu lūdzi, slavēji un pielūzi Dievu. Tas ir laiks, kad tu esi Dievu klātbūtnē. Vienu un pirmais, es uzskatu, tas ir draudze. Otrais, tieši šī draudze tev palīdzēs arī, ka tu pēc tam atradīs laiku un pavadīs laiku pie Bībeles un lūkšanā. Personīgi man, tas ir simtprocentīgi. Simtprocentīgi. Ja tu pamosties, tā kā saka, ar kreiso kāju izkāpis no gultas. Ja tu tāds pamosties, ja tu normāli ieeji savā lūkšanu kambarī, atveri Bībeli, palās un palos Dievu, tas aiziet un pēc brīža tu, bet par ko es vispār cepos? Par ko es uztraucos vispār? Jeb arī, ka tu visu gara diena pagājies, tu esi noguris, kašķīgs, esi palicis jau tāds.
un viss liekas tās tumšs un nepatīkams, tas nogurs vakarā. Tu aizēji gulē, pamosies, jo tas pats vēl. Tu ieeji kambrī lūkšanu, tu parunā ar Dievu un viss aiziet. Dievu klabūtnē. Personīgas attiecības ar Dievu. Trešais, Dievu tuvums. Dievu tuvums tas ir tad, kad tu slavēji un pielūdzi Dievu, tad, kad tu savā mājas grupiņā, tad, kad tu esi online grupiņā, tad, kad tu esi dievkalpojumā. Visi šie brīži, kad tu esi savās personīgās attiecības, tas viss kopā ņemams ir. Tu esi Dievu tūmā. Redzi, Mateja 17.4 apskaidrošanas kalnā, kad Jēzus ņēma līdz Pēteru Jāni Jākabu un viņš kļuva kā gaisma. Jā, viņš kļuva balts, kā eņģels, kā gaisma. Un tur bija Dieva godība, Dieva klābotne. Un Pēteris teica tā. Pēteris sacīja Jēzu, kungs, šeit mums ir labi. Tā esam teltis vienu tev, vienu Ēlijam mozumu. Tā bija Dieva klābotne, Dieva godības klābotne. Pēteris saka, mums šeit ir labi. Tur nav depresijai vietas. Esi Dieva klābotnē. PAD, draudze, visi šie draudzes instrumenti. Esi tur. Man personīgi pirmdienās ir skaidrāk ar galvu nekā citādi dienās. Kāpēc? Tāpēc, ka tu iepriekšējā dienā esi bijis dievkalpojumā. Es pats esmu kalpojis, es pats esmu noguris, bet tik un tā, es esmu bijis Dieva klābūtne. Un man ir skaidrāk galva. Man ir idejas nāk labāk, viss labāk tur notiek. Ceturtais. Otrā korintiešiem 5.17. Ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums. Apzinies sevi kā brīvu no depresijas Jēzu Kristu. Tu esi jauns radījums. Apzinies sevi, ka tu esi miris grēkam un augšām cēlies. Tu esi jauns cilvēks Jēzu Kristu, ka vecais ir miris līdz ar Kristu un līdz ar Kristu esi augšām cēlies. Jauns cilvēks, kurš neslimo ar depresiju. Es domāju, ka depresija pat nav tāda slimība. Tas jau ir garīga slimība, gan tā ir, varētu teikt tā, jā. Apzinies, ka depresija tev nav. Jēzu Kristu, tev depresijas nav. Saki kopā ar mani, tā lai kaimiņi dzird. Saki, man nav depresijas. Saki, Jēzu Kristu, es esmu miris depresijai. Manī mājo prieks, līksmība un miers. Amen. Jo es esmu jauns cilvēks, kam nepiemīt depresijos tieksmes. Tālāk, piektais, apliecini saskaņā ar to, kas tu esi. Ne tikai apzinies, jā, es esmu brīvs no depresijas, man tas nepiemīt, bet apliecini, Joela grāmatā 40, lai arī nespēcīgais par sevi saka, es esmu stiprs. Ja tu esi nespēcīgs, saka, es esmu stiprs. Tu zini, kas tu esi Jēzu Kristu, un tu tā arī par sevi saki. Kad tu eji savās lūkšanās, tad arī saki, es esmu brīvs no depresijas. Es esmu priecīgs, es esmu līksms, es esmu mierīgs, es esmu spēcīgs, man viss izdosies. Tā saki sev, tā saki Dievam, tā saki vēl nav. Un tādā veidā arī domā, apliecini savu brīvi, esmu brīvs. Apliecini, depresija nav vietas manā dzīvē. Tas ir mans lēmums dzīvot bez depresijas. Man nav jādzīvo ar depresiju, man ir jādzīvo priekā. Amen. Sestais. Vīzija, pirmā Mozes 15.5, skaties uz debesīm un skaiti zvaigznes. Abrahamam Dievs radīja vīziju. Nu, kas lika Abrahamam, Īzakam, Jēkabam un visiem tālākiem šiem stafets pārņēmējiem, līderiem, Dievu aicinātiem? Kas bija tas, kas lika, kas ļāva viņam iziet cauri visām grūtībām? Kas ir tas, kas neļāva depresijai viņus pārņemt un apturēt? Draugi, vīzija. Man patika, man vārdienā dāvanu tādu uzdāvināja. Dāvaniņu. Ventspilnieki. Un tāds albumiņš, ja? Un, bet iekšā ir bildīs, tā kā albums un bildīs. Tā ir mega draudze un es tur sludinu. Tā ir mūsu draudze nākotnē. Mega un es tur sludinu. Šeit es esmu jau Saeimā deputāts. Vai ministrs.
Tā. Nav jālieto maskas un deguna, es saku, jā. Nav jālieto. Tās laiks pienāks, jā. Man arī mašīna jauna būs. Ties kopā ar Aināru Šleseru, sēžu pirmās rindās visur. Šeit Jūlijas Stepaļenko ir prezidenti jau. Ar masku ienāk tā izlieks, draudzē. Un te. Holēriķis vecais. Un te mūsu bībola skola, ne, bet vidusskola. Ja jau šitādi vidusskola būs kristīgā, tad kāda būs draudze? Come on, arēna Rīga, kas sastāst? Tā. Nu, un te ļoti daudz cilvēku Jēzus pieņem katru svētdienu. Galā vēl turpinājumi sekošot arī. Turpinājumi sekos. Vīzi! Bez vīzijas, draugi, nav arī mērķu, bez vīzijas nav sekojoša darba, nav pamata, dēļ kā dzīvot. Dēļ kā cīnīties. Vīzija, 7. Ticība. Ebrejiem 11.1. Ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Pārliecība par neredzamām lietām. Ticība, vīzija un ticība iet roku rokā. Tas viss spēj, kas tic. Astotais. Pie garīgām lietām vēl. Dieva gribas un baušu ievērošana un grēks. Dieva gribas, baušu ievērošana un grēks. Skaties, Jēkab vēstulē 1.15. Kārība, ka tā ieņēmusies dzemdē grēku, bet grēks padarīs dzemdē nāvi. Depresija var ielikt tajā atzarā, kas pārstāv nāvi. Depresija pārstāv nāvi. Tas ir tāda garīga nāve, kam seko arī dažādas fizikas problēmas, nopietnas pie tā vēl. Līdz pat nāvei fizikai. Tas izstāvs dažādas slimības arī un tā tālāk. Un tieši grēks var būt tas, kas ierosina depresiju. Ka mēs paši rīkojamies pretēji Dievu gribai, pretēji Dievu prātam, Dievs, kas ir radījis mūsu, kas mūs izprot, un viņš zina, kas mums ir labi un slikti. Viņš zina, kas un kā ietekmē mūsu psihi, mūsu garu, dvēseli, arī miesu. Un, kad mēs darām grēku, tas var būt ierosinātājs depresijai. Tāpēc ir jāizvairās no šādām lietām, jo grēks padarīja zemdē nāvi. Skaties, Marka 14.21. Cilvēka dēls gan aiziet, tā kā par viņu rakstīt, bet vai tam cilvēkam, kas cilvēka dēlu nodod? Šim cilvēkam būtu labāk, ka tas nemaz nebūtu dzimis. Tie ir Jēzus vārdi, par ko? Par nodevēju. Par to, kas bija viņa komandā un kurš viņu nodeva. Un viņš saka, šim cilvēkam labāk būtu, ka viņš vispār nebūtu dzimis. Draugi, viņam nebija laba, viņam tiešām bija labāk nepiedzimt. Viņš iekrita depresijā pēc šī grēka un izdarīja pašnāvību. Viņš iekrita depresijā un depresija izraisīja lūk šo te rīcību, ka viņš izdarīja pašnāvību. Pamatā bija nodevība. Viņš izdarīja smagu grēku. Tas nebija, viņš aiz stūru uzpīpēja. Ja? Arī no pīpēšanas var depresija iekrist, bet nu, tas nebūs tāds. Bet nodevību šādas lietas var iedzīt depresijā. Un starp citu cilvēku arī draudzē. Cilvēki, ne tikai draudzē, vispār cilvēki, kuriem šodien valdības spiež darīt lietas, kuri viņi kategoriski nevēlās, kad viņi jūtas kā izvaroti, arī tas var iedzīt depresijā un viņus nogalināt. Tātad grēks un Dieva baušu ievērošana. 9. Kalpošana citiem. Ebrejiem 5.12. Lai gan laika ziņā jums pašiem pienāks būt tiem, kas māca. Bībola saka, ka pienāk laiks, ka tev pašam jābūt tam, kurš māca. Tu nevar būt tas, kurš vienmēr tikai klausās. Tev jābūt tam, kas kalpo.
Un mums draudzē grupās ir tik daudz iespējas kalpot, bet ir problēma, kad mums šodien nenotiek radiokalpojumi. Šeit bija ļoti daudz pienākumi, ļoti slavēšana tā tālāk. Šeit bija ļoti daudz, cilvēki 100 tika iesaistīti kalpošanās. Apmēram 100 cilvēki dievkalpojumu laikā kalpoja pie kārtības un tā tālāk pie slavēšanas un viss tāds kalpošanas bija. Viņas arī tagad ir, bet viņas vairs netiek darīts. Cilvēkam vairs nav šī atbildība, nav šī pienākuma, un tas arī jau ir risks viņiem. Ja cilvēks ir vājš un tendēts uz depresiju, šis var būt par iemeslu. Cik svarīgi ir kalpot? Ne tikai elementāras lietas, bet kalpot cilvēkiem. Glābt cilvēkus, evaņģēlijas sludināt. Šodien cilvēkam tiešām ir vajadzīga palīdzība. Ja tu kalposi citiem, tas palīdzēs tev pašam neieslīgt depresijā. Turpin kalpot cilvēkiem, turpin celt savas mājas grupiņas, turpin aicināt cilvēkus uz grupām, aicināt pie Dieva. Strādā, strādā, internetā strādā, strādā, rūpīgi strādā, ved cilvēku pie Kristus, cel draudzi. Nav svarīgi tie apstākļi, kādi mums šodien ir. Viņi nav nesvarīgi, bet viņi nav tik svarīgi, lai mēs pārstātu kalpot Dievam. Lielā pavēle, Jēzus nesaka, tad, kad jums būs labvēlīgi apstākļi, tad ejiet un dariet par mācekļiem. Ne, viņš tā nesaka, viņš saka, ejiet un dariet neatkarīgi no apstākļiem. Ejiet un dariet par mācekļiem. Amen. Šie bija 9 garīgie principi. 9 garīgie. Pirmais bija draudze. Otrais bija personīgas attiecības ar Dievu. Trešais – Dieva tuvums. Apzinies sevi brīvi no depresijas, apliecini, vīzija, ticība, grēks un baušļi un kalpošana citiem. Un dabiskie principi. Dabiskie principi, šeit šīs tās nedaudz var kādam mainīties, nedaudz kaut dažas lietas, bet pamatā arī šīs lietas visiem ir vienādas, kas palīdzēs tev dabiski izbēgt no depresijas, ja veicināt to, lai tev būtu mošs gars, lai depresija nebūtu vietas tavā dzīvē. Pirmais – neatkarību radošām vielām. Es jau sākumā pieskāros nekādas nervu zāles. Ja? Nekādas nervu zāles, nekādas nervus izārstēt nevar. Draugi. Tās ir garīga slimība, ārstējas tikai garīgi. Un depresija, palielu atceries šo pieraksti, depresija ir lēmums. Depresija ir lēmums. Jo neatkarību no tā, kā tu jūties, kā tev spiež. Jo, zini, ir cilvēki, kuriem var būt kaut kādi, nu, dabiski defekti, kas izraisa. Arī man, ik pa laikam, es nezinu, man šādi tad, ja es kaut kā plecus pārpūlēju, kad es skrienu vai kaut ko daru, ja arī noguļu nepareizi galvu, kad noguļu, ja, tad man mēs te savilgt un man sāp galva. Un tad, kad šī galva sāp, man ir nomākts garīgais. Viņš ir nomākts. Bet tā ir mana izvēle, neskatīties uz sajūtām un turpināt domāt, darīt to, kas man jādara. Depresija ir pirmkārt izvēle, bet ir dažādi instrumenti, lai arī sajūtas būtu normālas, jo gal galā, ja tev šā izvēle ir, arī sajūtas atnāks. Bet arī, es zinu, ka es slimoju ar tuberkulozi. Man tas bija jau cik gadus apakaļ, kad gadrīz 20, laikam jau gadi būs pagājuši. Un es kalpoju kā mācītājs. 17 gadus būs pagājuši kaut kādā. Es kalpoju kā mācītājs. Un slimnīcā tajā jūglu upes lejās. Tātad baigās kaudzes ar zālēm bija jādara. Kaudzes ar zālēm, tos antibiotikas. Un man pēc tām antibiotikām bija tāda sajūta kā depresija. Nu, fakti, es varu teikt, tā ir depresija. Tu neko negribi. Ne tu Bībeli var palasīt, neko normāli nevar. Es lasīju Bībeli, un man nelaida ārsts no turienes ārā vispār, ja tu esi slimais esi. Es tiku vienmēr ar atļauju, bez atļaujas. Es vienkārši braucu ārā, un katrā svētdienā es stāvēju savā draudzē un sludināju Dievu vārdu. Katru svētdienu es biju savos Limbažos, Valmierā, kur mēs tur bijām tajā laikā, tur sēst, laikam, un es visur sludināju Dievu vārdu. Esot slimnīca. Depresija, draugi, ir izvēle. Ja es paliku tur guļam, tas viss būtu savādāk. Pietiek vienu reizi padoties, nākamreiz jau ir vieglāk padoties. Tevi uzrunā? Halleluja. Dabiskie principi. Nē, atkarību radošām vielām. Tev nav speciāli jāzara tās zāles, lai tev būtu pēc tam, nu, tikai tāpēc, tāpat vien. Ja? Tev nav speciāli kaut kas tāds jādara. Alkohols un tam līdzīgas lietas. Narkotikas.
Redzi, Salamana pamācības 23-31. Neuzlūko vīnu, ka tas ir tik sārts un kausā tik jauki izvīļo. Tas tik vēlīgi un gludeni iet cilvēkā iekšā. Bet pēc tam tas hož kā čūska un dzeļ kā oļdze. Redzi? Gan narkotikas, gan antidepresanti, gan alkohols un dažādi cita veida atkarību raisošas vielas dara tevi atkarīgu. Un uz doto brīdi to kļūst vieglāk. Bet pēc tam tas dzeļ kā čūska izraisa depresiju. Otrais. Darbs. Salamana pamācības 26-14. Sliņķis grozās pa gultu kā durvis kabēs. Sliņķis grozās pa gultu, sliņķim nenāk miegs. Cilvēks, kurš nestrādā, kurš nav nodarbināts, viņam sāk rasties dažādi miega traucējumi un tam līdzīgas lietas. Viņš grozās pa gultu kā durvis kabēs. Es zinu, ka katoļu priesteri Mediņam, viņam ir darba terapija. Tās atkarībās esošos cilvēks, ka viņš nodarbina, tas ir, es domāju, ļoti labi. Nu, ja tur pārmērīgi, tur tas pat raktu ir, protams, bet cilvēkam ir jābūt nodarbinātam, jāstrādā. Amen. Darbs. Trešais. Atbildība un pienākumi. Sievietes mazāk izdara pašnāvības nekā vīrieši, kāpēc viņam ir vairāk atbildība par bērniem tomēr. Sievietes, ko intuitīvi bērniem tā kā viņas mācas instinktas, viņš neļauj izrīt galu tikai tāpēc, ka viņai ir atbildība. Vīriešiem, kas pofīk tie bērni, gan no tās jau parūpēsies. Tādā ziņā. Kāpēc? Pienākums, atbildība. Rūpē par to, lai tev pa kaut ko ir atbildība. Lūk, kāpēc svarīgi arī draudzē, ka katram ir kaut kāda sava atbildība. Kāpēc? Te kontroli un eksploatācija, ja? Kontroli un eksploatācija. Brīvprātīgās kalpošas, kas tā. Visiem jākalpo. Ja, visiem ir jākalpo. Amen. Visiem ir kaut kas jādara draudzē. Visiem ir jābūt savai atbildībai draudzē. Mājas rupiņā katram ir jābūt atbildībai. Tas nav tikai tāpēc, ka lai draudzi augtu, draugi. Tas ir kardināli svarīgi paša cilvēka psihai un garīgam stāvoklim. Atbildība. Nākamais. Ceturtais. Būs 12 kopā. Ceturtais. Normāls ēdiens. Normāls ēdiens. Ko nozīmē normāls ēdiens? Visas tās diētas un tamlīdzīgi veģetārisms. Es nezinu, katrs tur kā. Es tur nevaru tā pateikt, ka slikti ir tā vai slikti ir šādi. Ja negribu to gaļu neēd. Bet kad es uz tiem gaļas neēdājiem skatos, un tur knipa uzsidies, viņš no sabruks. Ja? Viņa tiešām tāda ir kaula un āda tikai. Kaula un āda, bet nu, ar galvu visiem kārtībā ir. Bet nu, izskatās, miesā izskatās švaki viņi. Vai tas ir labi? Nezinu. Bet, nu, attiecīgi, te tā nevar viennozīmīgi, ja ir kaut kāda specifika cilvēkam, kam vajag tādu konkrētu gavēni, tad tas ir jādara, droši vien, bet vispār, es domāju, ka cilvēks var ēst visu ko un daudz konču arī. Nu, labi, konču nevar daudz ēst, bet arī konču var ēst. Bet vajag normāli ēst, sabalansētu pārtiku, lai to pietiek visi vitamīni un visi barības vielas. Piemēram, par gavēņiem. Par gavēņiem, ja? Trīs dienu gavēnis, piemēram. Ja trīs dienu gavēni, prieš kam ir gavēns? Šmeklē Dievu lūdzu, tu būs atklāts, tu nāks eņģeļi, pateiks, tu 40 dienas kā nogavēsi. Nu, vienīgi 40 dienās, ja tu kaut ko Dievs baigi teiks, tas būs agonijā pēdējā. Ja? Tas ir tu pēdējā agonija, ka tu rādās, jo tur Jēzus nāk otrreiz, jo tad vienīgais. Bet, kad es gavēju 40 dienas, tas ir murgs, man Bībala neuzrunāja. Man gavēņos, kad es gavēju, man Bībala neuzrunā. Man cilvēki neuzrunā, man nekas neuzrunā, man ir depresija vienkārši. Zini, kāpēc? Man vajag cukuru. Man vajag vīnogs, banāns, man vajag augsts. Un tāpēc personīgi es domāju tā, ja gavēju, garo gavēni kaut kādi, kaut vai trīs dienas ok vēl, bet garāku gavēni, labāk tomēr ir ēst cukuru. Ne cukuru, bet nu augļus kaut kādus tomēr. Gavēni uz augļiem, lai tev ir cukurs. Un ja es neēdu, bet es tomēr ēdu augļus, man galva strādā. Ja man ir sausais gavēns, un es esmu trīs dienas tikai bez ūdens gavējis par tās. Es esmu bez ūdens trīs dienas gavējis. Tārs atklāsies no Dieva nāk. Zini kārs? Kā nenomirt. Trīs dienas bez ūdens. Kā nenomirt. Ūdeni jādzer vienmēr vispār. Es nemācēju sākumā. Kas tas gavēns tās ir? Laikam nedzer. Tu maus tikai. Visu muķu sausu bija šausmīgi sajūta. Bet pārtika, tas, ko tu ēdi, tomēr vitamīnu tā tālāk ietekmē, kā strādā tavs smadzenes.
tas tavu pašsajūtu ietekmē. Tāpēc arī par pārtiku jāpiedomā, ko tu ēd, un kad tu labi jūties, kad slikti jūties no kādas pārtikas. Nu, viss, nu. Normāls ēdiens. Piektais. Miegs. Miegs. Miegs ir ļoti svarīgi. Tas 7-8 stundas, nu, obligāti katram ir vajadzīgs. Ja varat guli 9, ja nāk miegs, ja? 7-9 stundas ir vajadzīgs katram miegs. Tur vecākiem cilvēkiem bišķi mazāk, jaunākiem vairāk ir. Nu, nevar tā, katru vakaru visu laiku telefonā bliež kaut ko tur, ja līdz 2 naktī, un tad no rīta jāceļās ir. Tā nevar. Tā var uznākt depresija. Ir jābūt normālām miegam. Arī sportisti. Sportisti nevar vakarā skatīties televizoru, piemēram. Viņam vakarā jāiet ir gulēt, jo viņu organismas naktī atjaunojas. Ja? Tur muskuļi atjaunojas tieši miegā. Un ja tu neguli, tad viss šī sporta aktivitātes, viss, ko tu esi ēdis, viss pa velti ir. Ja to neatjaunojas organismas, es domāju, ka arī viss psihi, viss, tam visam vajadzīgi ir atpūta. Lai no rīta tu izgulies un naktī tu relaksējies. Tad nav bijis tā, ka tu no rīta pamosies, tu, nu, agri kaut ko pamosies, tu esi nekāds, galva nesarāt, un tu jūti, es neesmu izgulējis, man vajag vēl. Un tu, ko tu dari? Gulēšu vēl. Tu pagulēšu vēl, pamosties, jau viss gaišu saulīt spīt. Opa, svaigs tā kā gurķīts. Nav tā bijis to? Man tā ir bijis, man tā bieži ir. Tu pamosies, ne, vēl nav, vēl ir jāguļ, vēl neko. Un gribas kaut ko to tik tā kā jau malkt iekšā kaut ko, jau tur kaut ko darīt, jau, ne, vajag vēl pagulēt. Tu paguli, un pēc tam, opa, normāli viss ir. Miegs. Un par miegu runājā, draugi. Normāls spilvenis, normāls madrats. Es esmu atdevis vairākas savus dīvānus. Es draudzi cilvēkiem piegādāju dīvānus. Kāpēc? Nu, nopērk dīvānu. Kaut kādu lietot kaut kādu, tad ļauju nopērk. Nopērk, tu pasēdi viņā, tu tur iegulies, un tu jūti, nē, tu tādā gulēt nevar. Tu vienkārši nevar pagulēt viņā. Tu reiz to nejūti, bet tu pa mīkstu ir vai pa stingru. Arī spilvenis. Es domāju, kas tas ir? Kas tā kā vecs vecis jau kāds gadus 15 apakaļ? Velk, tad visu to kaklu, tā kā, skraida pats riņķī, lūdzu par slimajiem, tur pa osteohondrozi vienmēr tur dziedina. A pašu kaut tās, tā kā, kaut kas mašīnā iesēlies, no mašīnas sēdekļa vai no kā. Un viss, un muguru tas pats bija arī. Un muguru savas, un kas tā muguras problēmas sāk parādīties? Tas prānas problēmas sāk parādīties. Un viss beidzās, burtiski 3 dienu laikā, tajā, es saku, to sāp muguru regulāri, visu dienu sāk sāpēt muguru, visu dienu sāk sāpēt muguru. Beidzās momentā, 3 dienu laikā beidzās pēc tam, kad nopirkt citu madrats, viss. Tādu madrats, uz kuru tev normāli ir gulēt. Stingru madrats, uz stingru, bet ne pārā, uz dēļa arī tīri nav labi. Pie dēļa būs jāpierad, kad gadu, kad man pieradīt, bet stingru. Un viss, man nav tāda problēma vairs. Un tas pats bija arī ar to, ka es kādu gadu vai divus, bet tas spilvens bija tāds, zini, ka tāds kunkuļēns iekšā, tas spilvens tāds kunkuļēns iekšā tāds. Nē, nu vajag normālu dūnu, bet no savas pieredzes, es domāju, nevajag nekādu obligātu dūnu spilvenu, vajag ērtu spilvenu. Tādu, kas ir tieši priekš tevi. Un tur jau arī ir kā kuram, ko arī vajag. Ja tu jūti, ka tu slikti guli, tev vajag atrast piemērotu spilvenu. Tu taču katru nakti tu pavadi cik procentus no laika dzīvē vispār guļot. Un ja tu guli uz sliktu spilvenu, tev būs problēmas ar miegu un problēmas ar veselību. Depresija. Depresija nāk virsū. Ne tu var pagulēt muguru sāp, kaklu sāp. Visāds cits skaidrs, bubinātājs vai piemērties. Normāla madrēs vajag un normāla spilvena vajag. Es bieži ļoti cilvēki nāk, man tur tas un tas. Tev normāls madrēs ir tevi, kad tu pēdējais mainīji. Nu tā tālāk. Tas ir svarīgi. Es personīgi uz mīkstu nevaru gulēt un arī sēdēt nevaru. Es pa sēdēt nevaru mīkstā krēslos. Man vajag normālu stingru krēslu. Es kā pirku savu, man darba istabā man ir krēslus, jā. Viņš maksāja kaut kāds, pilnā cena bija kāds 600 vai 700, pa 400 kaut kādu nopirkumu. Bet es taču meklēju, izmeklēju, izsēdējos 100 krēslos. Es braucu, man jābrauc, es sēdēšu pusmūžu viņā vēl.
Viņš ir nu, ja pārāk pēc kārtību, kur tu sēdēsi, bet tu tās, lai to dara viņš. Es sēžu, no, šis ir īstais. Mašīnā ir ļoti svarīgi, kāda mašīnā. Ja tu daudz brauci, ir svarīgi, kāda krēsla mašīnā arī ir. Ja slita krēsla mašīnā, arī var būt problēmas. Bet tur mašīnā nav jāguļ. Tā, tad piektais bija miegs. Sestais – atpūta. Sestais ir atpūta. Nu, baigi krutais spredis un baigi garais vispār. Bet tagad tā arī vajag, vai ne? Kad tu mācīji, tad tik maz var redzēt, tad tagad klausieties. Draugi, mīļi. Atpūta. Katram cilvēkam ir ne tikai jāstrādā, bet arī kvalitatīvi jāatpūšās. Nu, kā var atpūsties? Nu, ir dažādi. Ir aktīva atpūta, neaktīva atpūta, vienkārši stūbi plēnis televizorā, vai kaut kur aizēja pastaigāties, vai kaut kur aizbrauc, vai kaut ko pasporto, kaut kādu aktivitāti izdarīja. Dažādi veidi atpūta. Atpūta ir vajadzīga. Tālāk, sports. Septītais ir sports. Sports priekš manis ir neatņemama daļa no manas dzīves. Tas ir... Un tā ir prioritāte, jo es zinu, ja es nesportēšu, es sačākstēšu. Es vienkārši to zinu, ja? Es esmu pieņēmis to kā patiesību, kā realitāte. Ja es neiziešu ārā šodien, neiziešu savu krosu pa saviem mežiem, tad man sāksies dažādas tās nepatīkamas sajūtas un problēmas arī var sākties. Es vienkārši to zinu. Un tāpēc tā ir mana prioritāte. Es vienkārši to daru. Es katru nedēļu skrienu krosu. Un sports varbūt, par profesionālu sportu es nerunāju. Profesionālu sports, es domāju, tas nepalīdz, lai tev nebūtu depresija. Ja? Tas var sabojāt veselību, nevis var, bet arī sabojā veselību. Profesionāls. Jo tur jau vairs nav normāls sports. Tur jau vispieši no tevis ārā visu sulu. Bet normāls sabalansēts sports aktivitātes. Vai kā minimums vismaz pastaigas. Kā minimums pastaigas. Vismaz kaut kāds kalnā kāpšana, kaut kāda pārgājiena garāk. Ja? Nu, kaut ko. Bet sporta aktivitātēm vajag būt, ja tu gribi būt vienmēr svaigs, mošs un brīvs no depresijas. Sports. Astotais, svaigs gaiss. Redzi, es savienoju svaigu gaisu un sportu. Es neeju sporta zāli sasmakušu, bet es svaigā gaisā. Kā līgatnē savā tajā mājā, kā durvis atveru vaļā, tā pat tiešo mežā iekšā. Man pat tiešām tā ir. Pat tiešo mežā esmu. Un pie tam ar tālām eglēm. Wow, nu tāds gaiss tur ir. Tur tiešām labs gaiss ir. Tur 5G nav. Tur arī telefona sakara nav. Nu, jā, tur traucēti ir. Ja tur LMT kaut kur ir, kaut kur nav. Tele 2 vispār nav. Tad viņi visi internetā, WhatsAppos tur dzīvo. Viņi tur. Tur, kur es esmu, tur LMT smuki manā dzīvoklī tur ir. Bet tur blākus citiem nav. Tajā pašā stāvā citiem nav blākus. Tur. Nu tā. Svaigs gaiss kopā ar sportu. Svaigs gaiss, draugi, vajadzīgs kā minimums veidinies savas telpas. Ja es neesmu izveidinājis telpas pirms gulētiešanas, es liktu guļu. Ziemas laikā, kad apkura ir, ja? Viņi padara tik sausu gaisu, ja neizveidina, nav svaigs gaiss, ir slikts miegs. Ja kārtīgi izveidina, ir labs miegs. Es zinu, ka Daiga guļ vispār pie atvērta loga. Ja? Es zinu vēl cilvēks, kas visu nakti guļ pie atvērta loga. Arī ziemā. Tā kā pilnīgi sapūšu viņu sniegu iekšā istabā. Varbūt, ka tā ir pārmērība arī, bet tam ir jēga kaut kāda. Tā var apaugstēties, protams, bet tas ir katram jāsaprot, ja, kas kurš kā. Ja, bet svaigi gaisa vajag, kā minimums vajag pastaigas svaigā gaisā. Ir jāiet ārā pastaigāties. Nu, rīdzinieki, vispār nav nekādi cilvēki, protams, bet... jo te ar svaigu gaisa maskas kopīgs ir Rīgā. Kaut kādos meža parkos un tādos, vēl kur koki ir okej, okay, bet kaut kādā tur Čakiela un tās viss centrs, tur nav svaiga gaisa. Tur nevar izbēdināt māju tur. Ko tu tur vēdināsi, izpūst gāzes visu laiku, ja? Tu visu nakti izpūst gāzes tur. Es līgatnē, kad vakar es skrēju, un es skrēju, domāju, aizskrēšu līdz dabas takām, kas tur ir. Notiek kaut kas tur vai nenotiek. Aizskrēju, notiek. Mašīnas pilns bija, ja? Un tā, kad tur kaut kas notiek, tad to posmu, kur es skrienu vienu, tā ir vieta, kur brauc ar mašīnām uz dabas takām cilvēki. Man pietiek, es skrienu, ka nobrauc viena mašīna garām tikai. Pa visu skrējienu, viena mašīna cita nobrauc. Man ir grūti elpot tevi. Es tā, foj. Nu, tu jūti to smaku, tos dūmus, tu visu jūti, tu viņu savodies jau. Un kā reizēm, kad tur kaut kā iekrikās sestdienā to skriet, tur, kad tu skrien sestdienā un kad tur mašīnas visu laiku, arī tur pretīgi ir jau. Tāpēc labāk tikai mežā iekšā un skrien un bliec, tur svaigs gaisa pilnībā ir. Bet Rīgā ir švakāk ar svaigu gaisa. Bet ir jau vietas, kur tu, bet vienalga, labāk iet tajās gāzēs, nekā vispār neiet ārā.
Labāk, ja izplūst gāzēs, masku neaizmirst paķert līdzi, ja tu PP2, kāds ir tas PP10. Es nezinu, tur kaut kāds speciāli respirātori, ja paņem līdzi un bliet. Skāba, ka balons paņem. Nu, labi, labi, citu rakijā nav, Rīgā ir arī parki un tā tālāk. Ej uz Vērmanīti pastaigājies. Apkārt mašīnas braukā, vidū koki. Citu rakijā nav. Bet svaigu gaisu, jebkurā gadījumā vajag arī Rīgā dzīvojot, arī vajag te pat iet. Vajag Rīgā iet ārā arī uz ielas. Ej pie Daugavas. Nu, vai brauc uz Siguldu. Siguldu arī ļoti labs gaiss ir. Ārpus Rīgas. Un arī Rīgas vietas dažādas, kur tur pastaigāties var. Amen! Labi, labi, rīdzinieki ir cilvēki, es pajaukoju. Jo, davai, tā mirtam, tad teicis, vienkārši tā. Ok, labi, tālāk, svaigs gaiss ir? Ir. Kas vēl palika? Devītais. Un es vēl pateikšu baigo fīču tūliņu. Saule, saule, jūra, jūra. Saule vajadzīga, draugi ir. Tic vai ne, bet depresija var atnākt tikai tāpēc, ka tu nesauļojies. Tikai tāpēc vien, ka tu neizgāji saulē. Varbūt, ka tur atšķirās cilvēkiem tas, cik daudz saulīti vajag viņam vai cik maz. Man patīk daudz saules. Es vienmēr vasarā, kad atnāk pavasars un kad tu pirmo reizi var iziet sauļot, es vienkārši kaifoju. Oh, es jau sāku raudāt jau. Es iedomāju to brīdi, tas priekš manis nereālais kaifs ir. Kad tu izeji un kad tur... Tā ideālā temperatūra, kad tur jūrmalā ūdens vēl augsts ir, ja vēstās, kad ir 18 grādi, bez saules, tad jau ir jau tāda, kas jau cepina. Un tu guli, un tas svaigais jūras gaiss, un tu vienkārši cepies to sviedrtēku. Un tāda sajūta ir. Un pēc tam, cik laba sajūta ir pēc tam tev, kad tu uzņēmi saules vitamīnu, D vitamīnu. Tev vajag to. Tu neko citu nedabūsi, nekādus uz zivēļu dzert, cik tu gribi. Tev vajag sauli, draugs. Kāpēc ietumos logu iekšā, kad tur mazo lodziņu tikai? Kāpēc logu netaisiet? Tā kā nomirs cilvēks bez tās gaismas. Pat cietumā vajag cilvēks pastaigāties. Tie, kas var cietumā neiet pastaigāties, tie ir beigušie cilvēki. Tie ir. Viņam visu jau. Jāiet, tā kā tu vari iet, tu jāiet ārā. Sauli obligāti. Kaut vai, ja nav citas iespējas, nu, savu logu, attais logu, ielaid kādu stariņu iekšā savu virsū. Saule. Un nevajag tur pļurkstēt, ka saule tur vēzis un kaut kāds murgi. Ja? Nekāds vēzis tur nav. Nevajag sauļoties no rītiet vakaram katru dienu. Ne, un kā nevajag? Citam mašku patīk. Vajag. Tas bija par sauli. Desmitais. Nu, varbūt šis punkts, varbūt individuāli katram, bet nu, varbūt, ka tomēr katram. Augsts ūdens, pirts. Par peldēšanos runājot. Par peldēšanos. Bija laiks, kad es gāju bez pirts. Divas reizes, apmēram nedēļās gāju. Arī 30 grādus salā es gāju līdu aliņģos. Tas bija ļoti ilgs laikposms. Man personīgi, es nebiju tas, kurš ļoti ilgi sēdēja ūdenī. Ir roņi, kas ļoti ilgi tur peldi, ja? Bet es tur pa minūtei tā kaut kur. Minūte jau daudz ir ledenā ūdenī. Es nebiju baigais, bet regulāri, pa minūti, varbūt divām kādām es neatceros tur, bet tur centos tos rekordiņus kaut ko taisīt. Man reāli no tā visā sāka sāpēt vienkārši muguru. Es sāku slikti justies. Pēc katras tās peldas sāku tur drebēt, trīcēt. Nu, es kaut ko nepareizi arī darīju. Bet vienu es sapratu, ka daudz labāka manai veselībai daudz labāka ir pirts. Kad tu ej augstā ūdenī, vienlaicīgi arī nopērēs pirti ir izkarsējies. Un es no sevis, no savas pieredzes varu ieteikt, nevis iet augstā ūdenī jāliņģos, bet tomēr labāk ir pirtī. Bet pirtī ar augstu ūdeni. Un ja tu pirmo reizi nekad to neesi darījis, nevajag uzreiz maukt augstā ūdenī, tad tā lēnām vajag pieredināt sevi tomēr. Es par sevi arī noteikti zinu, ja es neiešu pirtī regulāri, nu kā minimums vienu reizi mēnesī, ja? Kā minimums vienu reizi mēnesī, ja es to nedarīšu, tad man burtiski pēc pusgada kaut kur sāksies iestiņas visās un tās problēmas. Ja es to daru regulāri, man nekas klāt neķerās. Es nezinu visu tos procesus zinātniski, zinu, ka tas palīdz. Pirts palīdz. Senie latvieši to zināja, ka jāiet ir pirtī, ka pirtiņa ziedina. Ja? Pirtiņa pat neziedina, bet nu, var teikt arī, ka ziedina tomēr. Tie procesi, ko tu tur dari, viņi ziedina.
Viņš šis kontrasts, ja, kontrasts, augsts kars, viņš arī eiforiju izsauc. Viņš reāli izsauc eiforiju, ir labsajūta. Un nevarīt to nekādu alkoholu. Dari kāds normālas lietas, un tu labi jutīsies, būs vesels. Augsts ūdens. Var iet arī dušā. Es ko daru vēl? Tagad jaunajā dzīvoklī ir ļoti laba dušakabīna man uztaisīt ir, un ūdens tajā mājā, un nevajag teikt, ka es laukos dzīvoju. Man ir viss ekstras tur, sapratāt? Lauki, nav nekāda lauki, tur ir turismu centrs Latvijas. Bet tā māja, kur es dzīvoju, tur ir daudz, visur, kur esmu bijis, labākais ūdens. Tas nozīmē, nu, kars ūdens vienmēr ir, apkuri vienmēr ir, viss perfekti ir. Elektrība, viss tur ir, ja. Un ūdens karstais patiešām ir karstais. Kad tu krānu atgriezi, viņš uzreiz nāk karstais. Es nezinu, kā tev tur simtajā stāvā tur atgriezi un pusstundu gaida karstu ūdeni. Ja? Man uzreiz viņš ir. Un es eju karstā dušā. Silta. Pie vakar, piemēram. Ja? Es nebiju pirtī vakar. Pirtī bija, laikam, pirmdien. Laikam. Bet vakar noskrēju krosu. Pēc tam es ieeju, atgriežu silto ūdeni. Pēc tam karstāku. Minūtes 15, mēram, ja tās tie dušas stāvot, grozot, galvu, piedu plecu, godu plecu, tur visu vienu kāju utru. Tas dušas plafons tāds liels. Tas. Un karstāko līdz jau pleķi uz ārdzes jau sāk rasties tādi. Verdoši. Un tā kā jau tu vairs nevari, tad atrauju vaļā augsto ūdeni ledēni, viņš nāk ledēnis, ja un tur ir tāds. Un kā griežās, Un pēc tam es noslaukos knapi te jūrā un tad atguļos. Tad man nāk kāda remas no Bībeles visādas. Nu es to daru vienkārši. Jā. Un es zinu, ka tas palīdz manai veselībai. Un ne tikai fiziskai veselībai, bet arī garīgai veselībai. Emocionālai. Tātad augsts ūdens un pirts. 11. Hobiji. Hobiji. Nevis viens hobiji, bet hobiji. Tad atpūtas veids, ja, kāds hobijs, nu, man, piemēram. Denis Paškevičs, viņš zūmā bija redzējis, ka man tāds smuks tumbus tur stāv. Vien tik redz tur, ja, mēs sākām runāt, viņš visās lietas izprota, viņš bet brīnums kaut kāds, tāda cilvēka tik ir retums vispār, ka mēs vispār, ka mums tā tēma kopijā ir, tas ir kruti, tad mēs runājam par, izrādās, viņš ieraksta vinilplates. Ir tāds pasaules slavens muzikants Mēls Devis. Ir kāds dzirdējis? Tas viņš skolotājs izrādās. Viņš ir krucas Denis īstenībā. Ne tikai Latvijā, viņš jau tāds pasaules slavens ir faktiski. Bet viņš tā specifika džes viņam ir, jā, tā saksofons, ja tur. Specifika, tas nav, kas visi klausās, jā. Tā ir mana aizraušanās. Kaut ko jaunu, kaut kādu nopirt aprātiņu un tā. Sēž un klausos, kurš skanēja labāk? Nē, tas tomēr bija labāks, tas vecais, ja mainam apakaļ. Nu, kaut ko tam līdzīgi, ja, tad tur plati kaut kādu jaunu, tur kaut disku kaut kādu jaunu, tad process aiziet uz veikaliņu. Hobijs. Kaut kāds hobijs, jā. Kaut kāds papildus aizraušanās. Tas nav obligāti, ja, bet, nu, kāda citiem hobijs ir tikai darbs, tikai darbs un viss, jā. Pats darbs kā hobijs. Es jau savu kalpošanu Dievam arī nevaru nosaukt par baigo darbu. Es viņu tā neuzskatu, es mans hobijs. Bet tas nav tāds hobijs, ko es varu darīt vai nedarīt. Nē, tas ir tāds hobijs, ko es nevaru nedarīt. Tas ir tas, kas man patīk. Ja. Bet tik un tā kaut kāds papildus nodarbs. Un pēdējais, 12. Balans visās iepriekš minētās lietās paturot kā prioritāti garīgos principus un kā sekundāri paturot dabiskos principus. Amen. Balans visās šajās lietās. Tagad iešu karstā dušā un depresīva vairs nebūs. Nu, varbūt tā ir nesanāks. Tikai ar to vien, ka tu iesi karstā dušā. Ja? Un tagad tikai lūkšu Dievu, ar to vien man pietiks. Nē, varbūt, ka tev vajag karstā dušā arī. Veselā miesā, vesels gars, tas nav nepareizi. Ne, viss ir otrādi. Veselam garam, pēc tam veselam miesam. Un tomēr rūpējoties arī par dabiskiem procesiem, arī tomēr emocionāli tavu psihi tas ietekmē, un tāpēc par to ir jārūpējās. Un lūkšu, aizlūkšu lūkšanu par tiem, kam ir kādi depresijas simptomi, un arī par tiem, kam to nav, lai tie nekad nebūtu. Paldies, Debes Tēvs, par tavu svēto garu,
Paldies Tēvs, ka ar Tavām brūcēm mēs esam pilnībā dziedināti. Paldies par visiem šiem principiem, kurus Tu mums dod, kurus Tu mums atklāji. Pieskaries katram, kurš sirgs no depresijas. Katram, kuram depresija klauvē pie viņa durvīm. Jēzus vārdā mēs pavēlam depresiju vācies, lai atnāk prieks, miers, mīlestība. Jēzus vārdā. Un kungs palīdz katram sagramot visus šos principus un tos praktizēt. Ka mēs citu atbalstam, saturam, aizlūzam. Kungs, paldies Dievs, ka mūsu draudzē depresijai nav vietas. Un es lūdzu par tiem cilvēkiem ārpus draudzes, kas ir depresijā, tās pieskaries. Palīdz saprast tavus principus, tos praktizēt un iegūt brīvību. Kungs, lai nāk tava valstība un tavs prāts, lai notiek. Un iepriecin tos, kas jau ir priecīgi, iepriecin vēl vairāk, kungs. Lai neviens nav nokārt degunu, lai neviens nav depresijā. Jēzus vārdā paldies par brīvību, par pilnīgu brīvību un dziedināšanu. Jēzus vārdā, halleluja, un es jūtu garā, ka tieši šajā brīdī visas mākonis un spiediens, kas bija apņēmis tevi šajā pašā brīdī, tas aiziet. Jēzus vārdā, es to jūtu, tas aiziet. Un tu to jūti, tas aiziet un vairs nekad neatgriezīsies. Tas nāks klauvēs, bet tu pratīsi no tā izsargāties. Jēzus vārdā, amen!